laiks, vienmēr kāds būs pēdējais. Un šeit es nedomāju pēc rezultātiem, kaut gan arī tos mēs uzzināsim diezgan drīz, tas būs kāds astoņos. Bet teikšu, šeit es domāju to, ka kāds šodien konkursa finālā pirmais, ar kādu snukuru un kāds arī pēdējais. Šis gods ir ticis Jaunpils jautājumu vokālajā ansambli vokālajā. Tā mākslinieckais vadītājs ir Ainārs Lezers. Sagaidām! Tad Ainara Plezera atdarēja latviešu tautas dziesmu trīs sidraba upītas un vēl divi Ainara Plezera aranžējumi. Mārtiņa Brauna dziesmai ar pūšu vērziņu vārdiem putu balsis un visbeidzot Ingus Paušķinieks ar mūziku Roberts Klobskiča vārdiem un kāpēc tu mani negribi? Vokalika noslēdz vokalu ansambļu finālu.
Vai nāc mājā, vai nāc mājā.
Šeit